Līdz ar Ķīnas ekonomikas attīstību un Ķīnas starptautisko kontaktu paplašināšanos pasaulē strauji audzis pieprasījums pēc ķīniešu valodas studijām. Lai popularizētu ķīniešu valodu un Ķīnas kultūru, kopš 2004. gada daudz viet pasaulē nodibināts bezpēļņas sabiedriskās struktūras Konfūcija institūti. Latvijā Konfūcija institūts tika nodibināts 2011. gada 4. novembrī un vēl aizvien ir vienīgā Ķīnas Tautas Republikas pilnvarotā ķīniešu valodas un Ķīnas pētniecības iestāde Latvijā. Konfūcija institūts ir bezpēļņas izglītības organizācija, kuras dibināšanā dalību ņēmusi Latvijas Universitāte un Dienvidķīnas pedagoģiskā universitāte. Latvijas Universitātes Konfūcija institūta ķīniešu valodas apmācības notiek Latvijas Universitātes akadēmiskajā bibliotēkā un Latvijas Universitātes humanitāro zinātņu fakultātē. Savukārt Latvijas Universitātes Konfūcija institūta Konfūcija klases ir nodibināts Rīgas kultūra vidusskolā un Daugavpils universitātē. Ķīniešu valodas programma tiek īstenota Rēzeknes augstskolā un Rīgas 34. vidusskolā, kā arī Transporta un sakaru institūtā. Latvijas Universitātes Konfūcija institūtā ķīniešu valodu apgūst nevien bērni, bet arī pieaugušie, kas pēc darbdienas beigām savā brīvajā laikā labprāt dodas uz Latvijas Universitātes akadēmiskās bibliotēkas telpām, lai 2,5 stundu garumā klausītos, rakstītu, runātu, kā arī zīmētu un dziedātu ķīniešu valodā. Piedaloties vienā no ķīniešu valodas nodarbībām, bijām liecinieki tam, ar kādu aizrautību skolotājas Šašas Jin mudināti, nodarbību apmeklētāji klausījās viņas stāstījumā par ķīniešu operas pirmsākumiem un žanrisko daudzveidību, kā arī pēcāk paši radīja savu operas tēla masku. The first two characters, I guess you are already so familiar with it. 中国 is China. And the 戏曲 is opera. We have also so many kind of operas. So today I'd like to give you some brief introduction about it. As you all know, China has a very long history, and also about the Chinese opera. We have the begin of the opera is around the Song and the Yuan dynasty. So it's a really long history. I have been here around half a year, and I'm the student from a Chinese university, South Normal China University, and now actually I'm in my master degree. And my major is just like what you're saying, teaching foreigners Chinese as a second language. And I'm from North China, Taiyuan, a city in North China. And so the climate here, I feel I can get used to it. And also I think I live here will be very fantastic. It's quite different from China. So I also learned something here. Actually, we have 4 groups for the adult and for 2 groups for kids. And for me, every Monday and Wednesday we have the beginners group, and Tuesday and Thursday we have the medium group. And in every group got in average around 10 students, but sometimes maybe just like the middle group, maybe less people there. And for beginners, just like many people get there and they want to learn something about China and Chinese. And we have another like advanced level, and still some students, they have already learned Chinese for around 4 or 5 years here, so they can just communicate with our teacher in Chinese without any problem. Most of the opera has a practical meaning. They want to tell others some of the knowledge or something they haven't known. But for those who just want to make a living, they don't have enough money, then they're a bit poor. So everywhere they can find a stage. Not just like in the opera or theater, we don't have this kind of site, the place. So we get just like the temple, before the temple, or just like in South China we have a lot of river, and this is our traffic tools. Do you remember ship is?
chuan. So everybody just get together to sing a kind of opera. Just like what you will have on June or July. Kādēļ jūs nolēmāt mācīties ķīniešu valodu? Kas jūs pamudināja? Pirmkārt, laikam tā kultūra, kas man ļoti interesēja. Un tad es sapratu, ka vislabāk to kultūru būtu saprast caur valodu. Ja iemācīs valodu, tad attiecīgi. Un, protams, man ir sapnis kādreiz tur nokļūt, aizbraukt un tā kā saprast arī, lai varētu aprunāties ar tiem vietējiem cilvēkiem un vēl vairāk izzināt to kultūru. Man darba kolēģi ieteica atnākt tieši šeit, jo šeit ir ļoti labi pasniedzēji un labi iemāca valodu. Un valoda man ir nepieciešama darbam. Strādāju ar Ķīnas jautājumiem 3. mēnesi, tā kā pašā sākumiņā. Arī valodu mācos nepilnu mēnesi. Nav viegli. Tā pati uzbūve nav sarežģīta, jo nav locījumu, deklamāciju, pagātnes, nākotnes formu. Tādā ziņā nav sarežģīta, bet tieši tā pati izruna un ārkārtīgi lielais apjoms, kas ir jāatcerās. Un hieroglifi. Jā, hieroglifi, izruna, vārdi. Tas sākas īstenībā pirms daudziem gadiem, kad es sāku par to domāt, tāpēc, ka man ļoti patīk fenšuj. Un tad es pat aizbraucu uz Ķīnu un mācījos pie viena taivaniešu pasniedzēja, jā. Viņš ir pats no Taivānas, bet viņam senči nāk daļai no Taivānas, daļai no Ķīnas, un tas man ļoti interesē. Un tad es sāku par to interesēties. Un tad es nolēmu tieši atnākt uz Latvijas universitāti, jo man ieteica tieši Latvijas universitāti, kā Confucius institūtu, kā labāko vietu, kur apgūt Latvijā ķīniešu valodu, jo te strādā pasniedzēja tieši no Ķīnas. Un sarežģītākais laikam ir izruna. Tā visā valodā, jo pati valoda ir ļoti vienkārša. Ķīniešu kultūra, man tas patīk. Un mana mamma man pastāstīja tā, ka mums Latvijā ir ķīniešu valodas kursi. Un es nolēmu mācīties ķīniešu valodu. Kā jums patīk? Ļoti patīk, bet tas ir diemžēl ļoti grūti. Es varu kaut ko par sevi pateikt, par savu ģimeni. Zinu, kādas profesijas, kā man rīkoties, kad es esmu restorānā un visas tādas lietas ikdienas dzīvē. Tāda laba sarunvaloda. Diezgan. Chinese opera, we will use some of the national instruments. Like this is called the jinghu. And for this is gu. It's very different kind of instrument. Then you will hear a different tune. Just now I show you some of the type of the Chinese opera. Every type of the opera has their own characters, and not only just like the pronunciation, because we have a different dialect in every place. Right, like people speak Cantonese or like people speak Sichuan dialect. So in this kind of opera, people also just like speak in different dialect. For the first time, when I asked them how many kind of languages they can speak, they told me that they can speak around 4 or 5 or even 6 kind of language. It's very amazing. So that's why they can learn a kind of new language very quickly. And their pronunciation is very, very good. Every time, just like when I taught in China, some of the Asian students, they can't get all the pronunciation correctly because maybe some of the letters they don't have in their mother tongue. But now in Latvian, maybe people learn several kind of languages when they were very young, so now they have no problem about the pronunciation. But the tool of the
two kind of characteristics of Chinese. One is the 声调, it's tones like ah, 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 ah. And different tones has different meaning. So that's why maybe sometimes the foreigners can't speak like Chinese. And another is just try to write down the characters. I think they also try their best. Every time they just do some of the homework. Even the adults who are now working, they also spend some spare time to write down characters, write down our homework. No sākuma es mācījos ar privātu skolotāju un joprojām mācos un izdomāju arī pievienoties šim te Confucius institūtam un viņu kursiem. Tā kā es esmu šeit pavisam nesen, tikai mēnesi, kā mācos. Kādi ir pirmie iespaidi? Ļoti labi. Īstenībā tā, ka ļoti daudz stāsta par kultūru, ir katras stundas beigās, ir arī kaut ko interesantu pastāsta. Ja? Skolotāji ļoti atraktīvi, kā viņi stāsta un joko, un tas viss tā interesanti. Ja? Ar privātu skolotāju arī ļoti jauki, bet es sapratu, ka arī man vajag tā stingrāk, varbūt, ka vajag uz to iemācīties uz to uz nākamo nodarbību, un tas ir biežāk. Ar skolotājiem man tik bieži nesanāk. Šeit tomēr 2,5 stundas ir tas laiks, ka tu esi reāli iekšā šajā valodā. Tas ir ļoti svarīgi. Jā. Viņi ir ļoti forši un tiešām viņām prot iemācīt, teiksim, ka cilvēks cilvēks ne tikai saprot, bet arī tā kā viņi atkārto vairākas reizes, piemēram, tādiem, nevisai saprotošiem kā es. Un arī, ķīniešu valoda, protams, kad viņa, pēc uzbūves ir ļoti vienkārša, bet, viņa ir pavisam savādākā, jā, tas nenoliedzami, kad visi vārdi ir jāatcerās, un tad viņa to atkārto katru reizi un vairākas reizes, un tad cilvēks spēja iemācīties. The actors on the stage, they want to performance a very fantastic show to you. So they not only need to just sing, just like the singer to sing a song. They also need to just like speak. It's called 念. And also like give some postures. It's called 坐 and 打. 唱念做打 is the 4 very famous thing they need to learn. In opera, different actors maybe will pretend to a different kind of people or personality, so we have different roles. Actually, these 4 characters has different meaning in Chinese. Today, I choose a topic about the Chinese opera. It has a long history. It's around like 1,000 years. When people just they want to get some like the worship or to show the respective to the goddess, so they just do some with a mask or just something like that. And also after that, around 200 years ago, some people from other province, they come to Beijing and they get together. Then they just learn some different skills and different techniques, and they get together to make up. Now it's about the Peking opera. And also just like what I was talked in our lesson, when in ancient China, not everybody can just read the books. So it's a very good chance to let them know about the literature things. And also those scholars, they want to educate some other people. So they use a kind of interesting way, just like the drama, to show others and let others know something about our literature. We want to just keep this kind of traditional culture all the time, forever, because it's really we really cherish this kind of culture. I have already given you one of the white mask, and maybe you can just draw a mask as you like, what kind of person you are and you want to be. In the first step, maybe you can use a pencil or the pen, just draw some up like this.
the symbolics or your favorite pictures here or there. And then after that, you can use this kind of materials to get the color on the mask. 我叫咖喱，我21岁，我休息还有在拉脱维亚大学，我喜欢京剧。OK， 谢谢。我叫欧梦达，今年19岁，这是我自己画的脸谱，有蓝色、黄色、橙色和红色。你喜欢画脸谱吗？我非常喜欢画脸谱，因为我觉得画脸谱可以让我安静下来。OK。 Tā kā man nācās ielikt iekšā kursā, tad sākām ar transporta līdzekļiem. Šodien esam nonākuši līdz ķīniešu operai, tā kā tas temps ir diezgan liels un tēmas ir daudz un dažādas. Māku īsumā jau sevi iepazīstināt un pateikt, cik man ir gadu. Par debesu pusēm vismaz norientēties. Un tā, mums pusotru stundu nodarbība ir gramatika. Un tad seko stundu kultūras daļa. Vai arī mēs pamācamies HSK, kas ir Ķīnas valdības ķīniešu valodas eksāmens. Es esmu apguvusi kaut kādas vienkāršākas frāzes, vienkāršākus vārdus, teiksim, kā sevi stādīt priekšā. Un kad es tagad septembrī taisos braukt atkal uz Ķīnu, vienkārši ceļojumā. Un tas man ļoti noderēs, tāpēc, kad es domāju, ka braukšu nevis ar kaut kādu turistu grupu, bet viena pati. Un, protams, kad angliski tur pat Pekīnā angliski daudz cilvēku vienkārši nesaprot, un attiecīgi ķīniešu valoda būs ļoti noderīga. Es kārtošu tagad pirmā līmeņa eksāmenu, un uz pirmo līmeni tā kā vajag zināt 150 hieroglifus. 150 vārdi man ir krājumā, es domāju, ka pat vairāk ir. Tā kā tik tālu esmu tikusi. Kas jums personīgi palīdz šajā ķīniešu valodas apguvē? Kā ir vieglāk apgūt šo valodu? Pirmkārt, mums ir viens latvietis, kas dzīvo Ķīnā, un arī izveidojis internetu vietni, un manā skolotāja ieteica man, ka var tur ieskatīties, un tur ir latviski paskaidrota pa ķīniešu valodu. Ļoti man interesēja šī vietne. Protams, tā kā man dzimta valoda ir krievu valoda, tā kā es vairāk arī internetā sameklēju kaut ko, kā pareizi rakstīt hieroglifus, un tagad aizgāju arī mācīties. Tas saucās tā kā ķīniešu glezniecība. Tas arī tā kā palīdz vairāk izzināt to kultūru, jo tas viss ir cēlies no tā, kā viņi raksta hieroglifus. Ir mums arī grāmatā disks nāk līdzi. Līdz ar to, izmantojot to disku, var paklausīties valodu, skatoties kaut kāds video YouTube. Man ir arī tāds milimetru papīrs, kas ir rasēšanai vispār domāts, bet tas ir tāds knifiņš, ko var izmantot mācoties hieroglifus. Jo tur ir tieši kvadrātiņš, kurā tad tu vari arī to hieroglifu ierakstīt. Daudz reizes, kamēr viņš beidzot iesēžās un var atcerēties. I think it's very important to come to our Confucius Institute to learn Chinese because as the students say that when I ask them why they come here to learn a new language, because they said because they think Chinese is very, very difficult and sometimes it's musical. And also nowadays, I think our two countries have a good relationship with each other. It's a very good thing if you can communicate with Chinese or sometimes know something about China. So welcome to our Confucius Institute to learn some Chinese. Nevajag baidīties. Vajag saņemties un droši nākt, un ir iespējas apgūt valodu, kas paver ārkārtīgi plašas iespējas arī tālāk nākotnē. Galvenais
sasparoties un uzrakstīt pieteikumu Konfucijas institūtam. La shui han yu pa.